Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no apustuļa Pāvila 2. Vēstules korintiešiem, 9. Nodaļas, kur 6. Pantā tā mēs lasam. Kas skopi sēji, skopi arī pļaus, un kas bagātīgi sēji, bagātīgi arī pļaus. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka mēs varam nākt pie Tevis kā pie neizsmeļama avota, kurā mēs varam smelt gan spēku, gan iedvesmu, gan gudrību, bet pāri visam Tavu labvēlību un mīlestību pret katru no mums. Tu esi mūs aicinājis šajā pasaulē, kuru Tu esi veidojis un tad uzticējis mums, Tavām radībām, cilvēkiem, kuriem tagad ir dots uzdevums to veidot tā, kā mēs paši to redzam, kā mēs gribam to redzēt. Un tu esi mums uzticējis šo pasauli tāpēc, lai tā kļūtu pamazām par mūsu pasauli, lai tajā mēs katrs varētu pielikt savu roku, savu sirdi, un lai beigu beigās tā būtu vieta, par kuru mums pašiem ir ne tikai prieks, bet arī lepnums, ka esam varējuši tajā būt, esam varējuši piedalīties vēl tad, kad viss nebija pabeigts. Tas ir šis laiks. Laiks, kurā topam mēs un top šī pasaule. Laiks, kurā tu mūs aicini piedalīties pie tā, lai tava valstība būtu redzama. Un tieši tāpēc, ka pasaule nav pabeigta, un arī mēs paši, mēs atkal un atkal saskaramies ar to, ka tajā ir kaut kas, kas mums nepatīk, kas mūs nomāca, kas mūs apbēdina. Tur ir slimības un problēmas, tur ir dažāda veida nesakārtotības un netaisnības. Tur ir tas, kur mums jācīnās ar dabiskām lietām, un tas, kur mums jācīnās ar mūsu pašu, proti cilvēku ēnām un ļaunumu. Un šajā pasaulē, kurā mums ir dots tavs uzdevums dzīvot un izdarīt izvēles un veidoties, mums ir vajadzīgs tavs spēks, tavs atbalsts, tava klātbūtne. Tie īpašie mirkļi, kuros mēs ļoti skaidri sajūtam, ka pat tagad, kad vēl esam tikai ceļā pretī apsolītajai zemē, mūs jau tagad vada tava klātbūtne. Tu jau tagad esi ar mums katru dienu, un mums dod tieši tik daudz, cik ir vajadzīgs, lai mēs varētu izturēt, lai mēs varētu noiet to ceļu, kas mums ir tevis paredzēts. Mēs tev pateicamies, kungs, šovakar, par to, ka redzam to iku soļu, ka tevī ir kāds neizsmeļams avots, kāds milzīgs, milzīgs dāsnums. Un ik viens cilvēks, kas tevi meklē, lai cik tālu viņš vai viņa būtu no tevis aizgājuši, lai cik daudz būtu sakrājies aplamību un grēku un vainu un nastu, ja mēs tevi patiesi meklējam, tu atkal un atkal ļauj sevi atrast. Un zīme tam, ka tava žēlastība nav beigusies, ir tas, ka mēs dzīvojam, ka mēs esam, ka mums ir šī iespēja tevi uzrunāt, tevi meklēt, tevi klausīties. Jā, kungs, tu esi radījis tik daudz zvaigznes, tik daudz veselas pasaules. Tu esi arī radījis tik ļoti daudz dažādu būtņu, dzīvu un nedzīvu lietu šai pasaulē. Tu esi bijis dāsns, un tāds esi vienmēr. Un tu gribi, lai arī mēs dzīvojam. Nevis taupīdami, nevis vienkārši rūpēdamies par to, ka tikai mums ir tas, kas vajadzīgs, bet ka mēs savstarpēji dalamies. Dalamies visu pirms jau ar savu vērību, ar savu sirdi, ar savu uzmanību viens pret otru. Tu esi gribējis, lai mēs dzīvojam kā tādi, kuriem ir, nevis kuriem nav. Un jo vairāk mēs taupam un tikai par sevi domājam, jo mazāk mums paliek. Kā apustulis teica, kas sīksti sēj, tas sīksti arī pļauj, bet kas bagātīgi dod, tas arī bagātīgi saņem. Un kaut arī dzīvē varētu būt tādi brīži, kur mums liekas, nē, nu mēs nesaņemam tik, cik esam devuši, tik, cik esam pelnījuši. Mēs zinām, ka tu to visu redzi, un ka beigu beigās tu nevienam no mums nedarīsi un neatstāsi nevienu netaisnību. Tāpēc ir vērts tev uzticēties. Ir vērts dzīvot jau tagad tā, it kā mēs piederētu tavai nākotnes valstībai. It kā mums jau būtu viss, kas mums reiz būs.
Un tieši tā, dzīvodami ar tavas klātbūtnes un tava dāsnuma sajūtu, mēs arī varam šo pasauli mainīt un viens otru dzīves svētīt. To mēs tev lūdzam, kungs, gan mums pašiem, gan mūsu mīļajiem. Dod savu garu, dod savu pārliecību, to pārliecību, ko tikai tu vari mūsos radīt, ka mums ir un mums pietiks, un ka pie tevis vienmēr mēs varam saņemt to, kas mums ir vajadzīgs. Kungs, mēs aizlūdzam viens par otru, par šo pasauli, par mūsu zemi, par mūsu katru mīļajiem, par mums pašiem, kas šajā lūkšanā esam kopā. Mēs lūdzamies, jo tikai tu zini, ko mums īstenībā vajag, bet mēs ticam, ka tev ir spēks un vara mums to dot. Un šajā pārliecībā mēs ar mieru atkal tev uzticam visu sevi, lai mūstos atkal jaunai dienai ceļam kopā ar tevi. Bet pār visām lietām, kungs, mēs lūdzam tevi ar tiem vārdiem, ko tu pats mums esi mācījis un ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.